Šajā rudenī pa visu Latviju ceļo brīvprātīgo brigāde, lai iepazīstinātu jauniešus ar brīvprātīgo darbu un tā saistību ar nākotnes profesijas izvēli. Pirms divām nedēļām brīvprātīgo brigāde viesojās Līvānos, kur kopā ar jauniešiem palīdzēja Līvānu bērnu un jauniešu centram organizēt projekta Esi lietderīgs noslēguma pasākumu. Savukārt šodien brīvprātīgā darba veicēja pulcējās Jēkabpilī. Aptuveni 30 jaunieši no Jēkabpils valsts gimnāzijas iejutās sociologu lomā, veicot ielu aptauju un anketējot iedzīvotājus par jauno autobusu maršrutu uz Radžu ūdens krātuvi. Daļa projekta dalībnieku jau agrāk ir veikuši brīvprātīgo darbu. Es esmu piedalījusies dzīvnieku patversmes labā, esmu vākusi dzīvnieciņiem barību, ēdienus un tādas citādas lietas. Un šodien izskatās veicas ļoti labi. Visi ir atsaucīgi, visi cilvēki, un jā, aptaujas veidojas. Lai gan daudz iedzīvotāji bija atsaucīgi, aptaujas veicējiem gadījās sastapties arī ar tādiem cilvēkiem, kuri bija negatīvi noskaņoti. Šodien darbs iet labi, jā, bet ir arī, nav visi tik optimistiski, ir arī cilvēki, kuri mūs atrada, un tas tā drusku apbēdina. Tomēr jaunieši nepadevās un turpināja darbu, tādēļ aizpildīto anketu skaits arvien palielinājās. Dalībnieki brīvprātīgo darbu uztver kā labu sevis izzināšanas un pieredzes iegūšanas veidu, tādēļ iesaka to izmēģināt arī citiem. Es viņam ieteiktu izmēģināt, jo tas rada gandarījumu un tas palīdz tagad arī citiem. Tas ir prieks, ka tu dari kaut ko citiem arī, ka ne tikai sev. Arī žurnālists un pasākumu vadītājs Uģis Joksts, kurš kopā ar brīvprātīgo brigādi viesojās pie Jēkabpils jauniešiem, atzīst, ka brīvprātīgais darbs palīdz personības izaugsmē un karjeras veidošanā. Pirmkārt, jau manuprāt, ļoti, ļoti svarīgi ir tas, ka cilvēks iegūst gandarījumu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un līdz ar to tas ir mudinājums tālāk. Cilvēks saprot, ko viņš grib darīt, ko viņš vispār negrib dzīvē darīt. Viņš saprot, ko viņš prot, ko viņš neprot. Brīvprātīgā darbs paver lielskas iespējas, lai ceļotu, lai iegūtu jaunas prasmes, lai iegūtu jaunus draugus. Pozitīvo iegūmu sarakstu varētu turpināt vēl ilgi, bet svarīgākais, ko žurnālists akcentēja sarunā ar Jēkabpils skolēniem, ir trīs galvenie kritērija, kas raksturo brīvprātīgo darbu. Pirmkārt, tas jādara bez atalgojuma, otrkārt, tam jābūt darbam sabiedrības labā, un treškārt, tas jādara pēc paša vēlēšanās. Brīvprātīgajiem darbam ir daudz seju un daudz veidolu, bet Jēkabpils valsts gimnāzijas skolēni tagad ieguvuši pieredzi darbā ar cilvēkiem. Tas noderēs nevien pašiem darba veicējiem, izzinot sevi un plānojot nākotni, bet arī Jēkabpils pilsētas pašvaldībai apkopojot sabiedrības viedokli par jauno sabiedriskā autobusa maršruta ieviešanu. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Boltans, Vidzjūrtogves televīzija.